Vecāki stāsta, ka es vispirms iemācījos dzierāt un tikai pēc tam runāt un staigāt. Esmu pabeigusi Valmieras mūzikas skolu un tagad mācos RTU. Šodien izpildīšu dziesmu, man 18 gadi. Man šodien 18 gadu, pie manis nāks daudz draugu rādu. Tie ziediem veltēm mani sveiks, daudz mīļu vēlējumu teikt. Kad tēvoči sniegs skūpstu kautri, es viņiem uzsmaidīšu jautri. Kad labās Astras liels, es viņas lūkšu atsēsties. Es tagad lielā esmu jau, no mātes man vairs vaļu nav. Pēc modes matus ieveidošu, ja patikšu šu tērpu košu, jo gāršu.